Pirms nedēļas nodega Smiltenes mācītāja muiža. Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde norāda, ka ēkai vēl var noteikt aizsargājumā kultūras pieminekļa statusu un iespējams gūt kādu valsts vai pašvaldības atbalstu objekta sakopšanai. Smiltenes evaņģēliska luteriskā draudze šobrīd ir pārdomās, kā rīkoties tālāk. Vairāk stāsta Diāna Āboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. 18. Gadsimta vēsturiski nozīmīgās Latvijai Smiltenes mācītāja muižas vietā šobrīd ir krāsmatas. Tie ir materiāli zaudējumi un nelaimi, jo turpmāk tā māja arī iepazīstoties ar ugunsgrēku sakām, faktiski viņa ir gandrīz izdegusi mūra kaste. Vietējās luterāņu draudzes mācītājs pieļauj, ka uguns nelēma izcēlusies otrajā stāvā, iespējams kādam no draudzes locekļiem sildot malkas plīti. Nodegusī mācītāja muiža pieder draudzei, bet nav bijusi apdrošināta, jo tam trūka naudas. Vien pērn tā atbrīvota no īrniekiem, jo tur bija īres dzīvokļi. Draudze saviem spēkiem ēku remontējusi un uzturējusi. Denacionalizācijas rezultātā draudzei atdeva problemātisku īpašumu, kurā cilvēki atradās krustu šķērs izvietoti, telpas izmantotas, piemērojot zāli par virtuvi. 18. Gadsimtā un arī vēlāk muižā dzīvojuši daudzi Latvijā zināmi mācītāji un cilvēki, kas padara šo ēku par vēsturiski vērtīgu. 19. 20. Gadsimta mīja ir saistīta ar mācītājiem vēlāk prāvesta Kārļa Gundziņa dzimtu. Mācītājs Kārlis Gundziņš šeit strādā un dzīvo. Šeit dzimst arī viņa bērni, ievērojami arhitekti un teologi. Viens no viņa dēliem, Pauls Gundziņš, ir bijis arī Latvijas etnogrāfiskā muzeja, Brīvdabas muzeja dibinātājs un arī šī muzeja pirmais vadītājs. Vēsturis būtiskākās liecības bija šīs ēkas logi, manteļskursteņi, kuru var teikt vairs nav. Par laimi saglabājušās restaurētās masīvās muižas ieejas durvis, kas bija viens no vērtīgākajiem muižas objektiem, un tagad tās eksponētas Smiltenes luterāņu baznīcā. Tagad, kad ir notikusi lielā uguns nelaime, šim lēmumam ir tomēr izrādījies pamatojums vērā ņemams. Kultūras pieminekļu pārvalde, uzsverot šīs vietas vēsturisko mantojumu, vēl pirms ugunsgrēka vēlējās ēkai noteikt aizsargājamo kultūras pieminekļa statusu, taču draudze no tā atteicās. Draudze cerēja atrast mecenātu, lai ēku atjaunotu un iespējams pārdotu, jo pašiem jau bija finansiāli grūti to uzturēt. Ēka joprojām atbilst pieminekļu statusam, taču šobrīd ņemot vērā nodarītos postījumus vairs ne reģionu, bet visticamāk vietējas nozīmes piemineklis tas varētu būt. Mācītājs gan necer uz būtisku valsts finansiālu atbalstu, ņemot vērā, ka daudzas baznīcas Latvijā pat nav apdrošinātas. Būtu ļoti noderīgi, ka būtu, piemēram, baznīcu tehniskās izpētes programma, apdrošināšanas programma no valsts puses, tas būtu ļoti noderīgi. Ja muižai tagad noteiktu vietējas nozīmes aizsargājumā pieminekļa statusu, ko vēl var darīt, tad varētu prasīt atbalstu pašvaldībai. Pašvaldība notikušo nekomentē, minot, ka tas ir draudzes īpašums. Materiālo zaudējumu apmērs pagaidām vēl nav aprēķināts, un ko iesākt ar nodegušo mācītāju muižu tālāk, tuvākajā laikā lems draudzes kopsepulcē, taču skaidrības pagaidām nav. Diāna Āboltiņa, Igors Paļažājevs, Zemgales reģionālā televīzija.